šis rauns? Pakaļājiet! Jāsorientējas uz vietas un viss jāpaskaidro, ķipa. Vai nu jūs nebaidieties, tas ir visvaigākais modelis. Jāfilmē, kā šis jāfilmē. Šis atbaidīs jaunās skatītājās. Ah, sorry, piedaliet, tad sveicināt. Šis fun face. It was so long, man, I don't know how to record the video. Pudīne, es nāku pie jums ar jaunu sulīgo reaktu. Stundas reakcija! Tieši to bija solīgais vēl riešana 12 stundas! Tu nojūzies! Tu ko? Šmīklā un melnie pika. Bēram iekšā. Un šī ir manis devētā piparkūka. Tas ir tāpēc jā, paldies, ka skatījies šo prank, protams, ka uzspied like, ja tu gribi vēl šādus prankus, tad uzspied like, jā. Un tātad jā, tagad aiziet faili, kuri sanāca video tapšanas laikā. Ejo! Ejo, jo, jo! Labvakar visiem! Jā, šis ir Petrov, jā! Zinu, ka tu droči! Es zinu, ka tu droči! Tuļitā! Nā, nosaki no vīnam, es nādročēju! Tā, kas mums ir šis pa video tā? Dieva! Dieva? Ā! Te būs dievs! Ak, tu dievs! Ak, tu dievs! Te būs dievs! Tas ir dievs, jā? Ā, nu, labi.